Līdz augusta beigām uzņemt līdz 50 personām. Tādi ir pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes plāni jaunajā patvēruma meklētāju izmidināšanas centrā Liepne. Vadītāja parāda divstāvu gultas, izlietnes, plītis, taču daudzas telpas vēl ir tukšas. Ēdam zonā būs galdi, krēsli, mums rīt iepirkumi, piegāde, preču piegāde vēl turpinās un viss šeit būs tā kā nodrošināts. Šis nav kosmētiskais remonts, atzīst nodrošinājumu valsts aģentūrā. Salabots jumts, apkuras sistēma, taču vēl nepieciešams uzstādīt, piemēram, elektroģeneratoru, jo konstatēti vairāki elektrības atslēguma gadījumi. Trīs stāvus augstajā silikāta ķieģeļiem būvētajā ēkā un teritorijā ap to vēl būs jāiegulda. Mēs jau tikai to redzamo daļu sakārtojām. Nu, es pilnīgi pieļauju, ka mēs turpināsim šeit diezgan bieži ierasties ar savām remonta brigādēm un kaut kādas sīkās lietas novērst un saprast, kas tālāk būtu pielāgojums un uzlabojums, lai tā dzīve būtu ikdienā vieglāka. Ēka nav pielāgota ģimenēm ar bērniem vai cilvēkiem ar īpašām vajadzībām. Šeit pamats un uzsvars ir uz vientuļiem pieaugušiem cilvēkiem, un ja mēs atceramies, tad šo 2021. Gadu uzplūdu, ja tad pamatā, ja tie bija vientuļi cilvēki. Pilsonības un migrācijas pārvaldes centrā atgādina, ka tobrīd sākoties migrantu pieplūdumam hibrīdkaram uz robežas ar Baltkrieviju, patvērama meklētāju skaits pēkšņi pieauga 3 reizes. Šobrīd mocinieki pārpildīti nav, tur mitinās apmēram 115 cilvēki, tostarp Ukrainas pilsoņi. Patvērama meklētājs primāri lūdz patvērumu un vienā valstī nav gluži tāds katalogs, kas vēlos palikt tieši Parīzē vai tieši Londonā. Cilvēks iesniedz pieteikumu, mēs viņu izskatam, saprotam, kuras tāpas viņam ir piemērotākas un uz tām viņš dodas. Dodas paša spēkiem vai tiek nogādāts, to pārvaldē neprecizē. Uz Liepnu kursē pasažieru autobus. Centra vadība plāno organizēt transportu, lai iemītniekus regulāri nogādātu līdz tuvākajai pilsētai. Aptiekas Liepnā nav. Ir 2 veikali. Centrs nebūs slēgta tipa iestāde. Tomēr to sola pieskatīt nemitīgi. Mums ir vecākie eksperti, kuri veic šo diennakts maiņu darbu. Katru diennakti šeit ir jau vecākie eksperti, jau iejūtās šajā amatā un veic šos pienākumus 24/7 katru dienu. Liepnā sastaptie iedzīvotāji par to, kad un kādi jaunie kaimiņi ieradīsies, nav dzirdējuši. Tāpēc arī viņus pāragri nevērtē. Vienlaikus atzīst, ka drošībai privātīpašumos viņiem darbojas video novērošanas kameras. Te gan esot slikts mobīlo sakaru pārklājums, tāpēc jēga no tām maza. Liepnā atrodas 240 km attālumā no Rīgas, bet līdz Krievijas robežai te ir apmēram 15 km. Dinija Jemeļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.